klausītājiem iedošu varbūt tādu bišķi savu perspektīvu par to, ko mēs darām Eko Baltijā, kāda ir mūsu izpratne par ilgtspēju, un patiesībā arī par to, ka ilgtspēja un atbildīga attieksme pret vidi ir šī te jaunā norma, pie kuras būtu visiem jāsāk pierast, un patiesībā tas nemaz nav tik grūti, ja par to sāk piedomāt. Lūk, manā dzīvē ir pieci R, kas ir, es teiktu, gan manas personīgās dzīves, gan arī mūsu uzņēma pamatprincipi, ko šie pieci R nozīmē. Tas, pirmkārt, tas svarīgākais ir refuse. Tas nozīmē to, ka katram no mums, pieņemot lēmumu par patēriņu, ir iespēja atteikties. Atteikties no nevajadzīgā lieta. Nākamā lieta ir reduce. Tas ir ļoti līdzīgs termins, kas apzīmē iespēja atteikties. Jā. Un samazināt patēriņu lietām, mēs visi zinām, ka ir tāda lieta kā pasaules globāla aptaukošanās, un samazinot patēriņu, mēs glābjam ne tikai pasauli, bet arī paildinām savus iespējas sasniegt cieniem vecam. Nākamā lieta, kas ir vidas politikas pamatā, ir reuse, respektīvi lietot lietas vairāk kārtīgi, līdz ar to samazināt jaunu atkritumu rašanos, un te jau mēs šodien esam dzirdējuši dažādas versijas, arī tādā pārēdē par to, ka var iepirkties izmantojot, piemēram, burdziņas aizvejot uz šo beziepakojumu veikalu. Nākamā lieta ir repurpose, ko tas nozīmē, tas ir retāk sastopams, un Latvijā šobrīd iespējams nav tik populārs termins, bet tas nozīmē to, ka lieta, kas ir nokalpojusi savai pamatfunkcijai, tiek izmantot citiem meķiem, jo tipisks piemērs iespēja izmantot stikla iepakojumu, izveidot, pieņemsim, lampas. Nu, un beigās, nu, mēs nonākam pie recycle, kas ir Eko Baltijas biznesa pamatā, ir iepakojumu un daudz citu lietu savākšanu, šķirošanu un pārstrādi, tādējādi atgriežot šīs te lietas atpakaļ to apritē un ražojot atkal jaunas iepakojumus vai jaunas. Mazi, jā. Tagad tūlīt pagam arī. Nejot iedzīvot. Šeit tieši piemēra, ko mēs. Jā, nu lūk, tad šie te konteineri atspoguļo to, kā izskatās Eko Baltijas piedāvātie pakalpojumi klientiem. Kā jūs redzat, bioatkrituma šķirošana, tas šobrīd ir viens no top projektiem un top tādām vadlīnijām, par ko ir Eiropas Savienība runā šī bioloģiski noārdama atkrituma šķirošanas sistēmas izveida. Latvijā viņa faktiski šobrīd ir iesākusies, un tas ir ļoti svarīgs aspekts klimata šīta saglabāšanai un dažādu enerģijas resursu aizstāšanai ar biogāzi, jo to var iegūt no bioloģiskā kartuma pārstādāšana. Iepakojums, ar iepakojumu mēs esam strādājuši jau gadiem, un klimata pārmaiņa pamatā, protams, redzējām ļoti daudz mikroplasmas stāldi, ja. Tāpat šis te piesāņojums no polimēriem, kas šobrīd ir apkārtējā vidē, viņi ir iespējami samazināt mums visiem šķirojot atkritumus, un kaut vai piemēra pēc, ja viņas nevar pārstrādāt, nogādāt uz enerģijas atgūšanas iekārtām, līdz ar to aizstājot fosīlos enerģijas avots ar šiem te visiem derived fuels, kas ir no atkritumiem atvesinātās degvielas. Tad, protams, elektronikas pārstrāde, ja, kā zināt, elektronika tehnoloģijas mūsdienās ļoti attīstās, tas ir arī vidas aizsardzības kontekstā ļoti svarīgs aspekts, novietot elektropreču savākšana un pārstrāde. Tāpat tās riepas, kas ir pēdējos gados arvien pieaugošāka problēma, jo pat riepa kļūst arvien sintētiskāk, to ir grūtāk pārstrādāt. Un Latvija šajā te salīdzinoši pagaidām ir bērna autiņos. Bet jāsaka tā, lietas notiek uz pozitīvo. Mēs esam arī izveidojuši jaunu riepārstādi šūpnīcu Latvijā, līdz ar to
vismaz Latvijas iedzīvotājiem šobrīd ir iespēja nodot riepas, kuras tiek pārstrādātas, un šis te pārstrādātas gala produkts tiek izmantots, piemēram, bērnu sporta laukuma iekārtošanā, sintētisko futbola laukuma iekārtošanā un arī enerģijas atgūšanā. Tā kā šie ir vienkārši daži piemēri par to, kā atkritumiem, kuriem vēsturiski iespējams nebija nekāda nozīme, ir šobrīd iespēja dot otru dzīvi un nodrošināt viņu atgriešanu atpakaļ ekonomiskajā apritē. Lūk, runājot par to, kas mums stāv priekšā, skaidrs, ka Eiropas Savienība ļoti rūpējās par atrast ekonomiku, par jauniem, jaunām šīm te atkritumu šķirošanas metodēm, jauniem pārstrādes mērķiem, un viens no tādiem ir arī tekstils, kas veido ļoti būtisku daļu no atkritumiem, un šis ir ļoti tāds arī atkrituma veids, ar kuru jebkurš cilvēks var strādāt personīgi. Jo daudz mūsu viņus viņu nodo šķirošanas laukumos, ka viņi sarpinās šos izpēdējums lietot. Jā, un jāsaka tā, ka šis fashion trends, jā, kad katru gadu atjaunot garderobu ir viens no vidē nedraudzīgākajiem patēriņiem tādiem, kā lai saka, patēriņa veidiem, jā, jo mēs varam vien to pašu trēpēt būtības vēl kā daudzus gadus vai arī mainīt viņu katru. Tā kā Latvijā pavisam drīz šī tekstu šķirošana, es domāju, sasniegs valsts mērogus, ko esam... Tādā, es teiktu, viennozīmīgi gatavi no trešu ievies Latvijā visam sistēm, kas būs pieejami attīstīt. Lūk, arī nevēlas tam, ko Eko Baltija dar ikdienā visiem plasmas sarkumiem, ko mēs savam iegūst šīs te otrais izēvielas, kuras tiek izmantot tieši šo pašu izstrādājumu ražas. Tā ir tikai katra individuāla atbilde vai atgriezienerā, vai vienkārši izmest viņu ārā parastajā sadzīves konteinerā. Un, ja es teiktu, katram cilvēkam, ja dienā ir jāuzdod šīs jautājumas sev, vai savus linkumu ietveros, vai savu vērtību ietveros, mūsu individuālā rīcība ir ilgspējīga, vai mēs darām visu iespējamo, lai nākamajām paudzēm ļautu redzēt pasauli tādu, kādu mēs esam pieraduši redzēt paši. Nu, lūk, vēl viena tāda ļoti svarīga lieta arī, ar ko es nodarbojos ikdienā, tās ir CO2 emisijas. Un mēs, teiksim tā, jākatums mēs redzam un tie nepatīkami, tad, diemžēl, CO2 emisijas mēs ar aci neredzam. Un tāpēc nothot.org iestājās pirmkārt par to, ka ir cilvēkiem jāapzinās sevis atstātā pēda, jāspēj sarēķināt, cik tad CO2 emisijas viens cilvēks emitē, un jāizstrādā plāniņš priekš sevis, kā samazināt šīs emisijas, un galā gadām ir iespēja kompensēt šīs emisijas iestādot koku cilvēku vietā. Es gribu teikt to, ka CO2 emisijas samazināšana, tas nav kompromiss, teiksim. Ir jābūt ļoti mētiecīgai uz rezultātu orientētāju darbību, lai šīs CO2 emisijas samazinātu, jo mēs savu vērtību labā nedrīkstam upurēt nākotnes paudžu izredzes, redzēt zaļu pasauli. Tā ir liela problēma. Mēs visi zinām, ka mums patīk braukt dīzeļu mašīnām, jo dīzels ir lētāks tāpat laikā. Šobrīd attīstās daudz dažādas tehnoloģijas vidē draudzīga transporta kontekstā, un te piemēr pēc varu pastāstīt arī par Eko Baltijas pieredzi, kuru mēs pagājušajā gadā nopirkām 5 saspiestās dabasgādes mašīnas, kuras mums ļaus ietaupīt 94 tonnas CO2 emisiju gadā. Protams, tas nav lēdz. Protams, tas bija eksperiments, tikai viena stācija, kurā bija iespējams tajā brīdī uztankot šīs mašīnas. Šobrīd, kad ir pagājis pusgads, es varu teikt tikai to labāko.
Man ir prieks redzēt, ka nu, jau mūsu investīciju programmā ir tikai šāda tipa mašīnas sadzīves atkritumiem. Mēs redzam arī attīstās savākšanas, šis te tankošanās tīklus, ja, ka degvielas uzpildes stācijas attīst iespēju uzpildīt mašīnas ar saspiesto dabasgāzi, un kas arī ļoti svarīgi, ka valdība ir šajās aktīvas iespēju palīdzēt videi un veido nodokļu politiku, kas atbalsta šādu tipu investīciju. Tā kā kopumā jāsaka, ka nevajag gaidīt, kad saviņa vidas entuziastu panāks šo te klimata pārmaiņu pozitīvu virzienu. Mums katram ir jāiesaistās, katram ir jāizdara kaut kas vismaz neliels un jāmaina savos paradumos. Ir tikai miljoni cilvēku, kas iesaistīsies, spēs apkarot šīs negatīvās klimata izmaiņas un realistiski arī kaut ko lietas labā, lai pasauli turpinātu eksistēt tāda, tā bija. Un tā ir katra mūsu individu atbildība nodrošināt iesaisti, pašam iesaistīties, iesaistīt savu ģimenes locekli un atbildīgi izturēties pret sevi atstāto nospiedumu dabā.